Labdien! Mani sauc Karolīna Matrosova, un es esmu Miss LBK 2016 konkursa dalībniece. Bet laikam tas būs videoklips, kad draugi daudz visi kopā uzfilmēja man uz dzimšanas dienu 18. Tas bija ļoti mīļi. Uz šo pasākumu, tad es ceru, ka man tā drosme laika gaitā parādīsies vairāk un vairāk. Man patīk, ka viņi ir gudri. Sapceļot pasauli un noteikti varbūt pat pastaigātos pa veikaliem un kaut ko uzlaikot, tā pakluso. Tas būtu tas no viens tiešām, ko es gribētu. Bet iekšējā dvēsela ir skaistums. Tas, kā tu sevi attīsti un pilnveidojies. Tā ir man skaistuma definīcija. Nav nozīmes, kā tu esi ārēji. Ārprāts. Es īstībā, tas būtu tiešām kaut kas neaptverams. Es nezinu, ko es darītu. Es laikam... Es gribētu īstībā pamēģināt pa ielu pastaigāt vīriešu ādā. Vīriešu tā kā lomā un tā kā pastīties kā meitenes uz mani reaģē. Tas, ka man patīk ļoti seriāls skatīties, un tā kā tas man ir kaitīgais ieradums. Skolā. Vidusskolā.